Labdien! Esat sveicināti Tenerifē. Izstāde Tenerife, kalnu vējš, kalnu ziedus ir atklāta un es jūs sveicu brīnišķīgā vietā, Nacionālā botāniskā dārzā, Salaspilī. Tropu mājā! Un te ir tik plašs, ka var dejot. La, la, la! Tā, un tagad? Šī ir izstāde. Es sagatavoju trīs anotāciju lapas ar informāciju, trīs dažādās valodās. Un šī izstāde, kura sastāv no trim daļām, no izstādes kalnu vējš, kalnu ziedus, kuru atbalstīja akalā autora stipendija, lielformāta gleznām, kuras ir tapušas jau iepriekš un ir saistītas ar Itālijas un Indijas iespaidiem, un Tenerifes skices. Katra no šīm gleznām no kalnu vēja un ziedu cikla ietver sevī dziļāku nozīmi un ir gan grāmatas papildinājums. Grāmatas sāk rakstīt 12. Gadā un 20. Gadā radīju šīs ilustrācijas. Katrai no šīm gleznām ir sava dziļāka nozīme. Un tās vienlaikus ir arī orākuma kārtas. Kuras izvēlkot cilvēks var izsināt jautājumus, kas ir viņu samulsinājuši. Varbūt šī orākuma atbilde būs tieši laikā. Mēs esam izmēģinājuši, tas patiešām strādā. Jā, vienlaikus ar šīm kārtīm var spēlēt arī stāstu stāstīšanas spēli. Lūk, piemēram, glazna zobens. Tas ir akrila glaznas. Un, protams, kad lielu iespaidu man atstāja tas, ko es redzēju un zīmēju Tenerifē, arī šis īpatnēs kalns ar nošķelto galotni, kurš man izaicināja un kurā kāpjot es atgāju uz apzinātu risku. Ir arī tādas lietas, kas saistās ar sāpīgiem pārdzīvojumiem, ar manu ģimeni. Varbūt ar to, kā es gribētu, lai būtu, bet kā nav. Jo mākslā ir viena īpatnība, kas man palīdz tikt pāri tam, ka dzīvē viss nav tā, kā mēs vēlamies. Šī, piemēram, ir baltā pūce, kuru simbolizē izlikšanos. Kāds, kuram jāslēpjas tumsā, ir balts. Viltus viedums ir bīstamāks par ļaunumu. Meitene un putns. Kurš nozīmē dziedināšanu. Valdnieks un orākuls, kur ir portretējumi, tāpat kā meitene, tāpat kā
suns, jā, un kaķis. Un šī ir pavisam īpaša kaija, kura dzīvo Tenerifē. Viņa sauc Sabīnes kaija. Tam nav nekāda sakara ar mani. Tas vienkārši ir uzvārds cilvēkam, kurš šo putnu novēroja un aprakstīja un nosauca par godu savam brālim. Bet šai kājai raksturīgi ir milzīgs ceļojums no viena pola uz otru. Un Tenerife ir tā vieta, kur šī kāja apstājās, lai atpūstos. Sala okeānā. Un tālāk okeāns ir atkal zem viņas spārniem, un viņa lido un lido. Te mums ir divi darbi. Kāpnes. Un bāka. Šādu bāku es redzēju Tenerifē. Protams, viņai nebija acis un viņa nelēja asaras, bet vēstījumu, kurus es redzēju, līdzās bākā liecināja, ka tur ir gājuši bojā daudz cilvēku. Neskatoties uz bākas brīdinājumu, netoties šajā vietai, vai neiet tur peldēties, cilvēki tur dodās un iet bojā. Man patīk, kā gaisma spēlējas uz gleznām, un man pat tas liekas brīnišķīgi un burvīgi, jo katrā laikā ir cits apgaismojums, un atnākot uz izstādi citā reizē, glezna izskatās savādāk, un šī glezna ir samērā sena darbs. Bet tas ir dzīvi personīgs. Un saistās ar laiku, kad es daudz domāju par ģimeni, par attiecībām ģimenē un domāju, ko es varu darīt, kā es varu dzīvot. Tā, lai visiem būtu labi. Varbūt tas ir neizpildāms uzdevums, es tiešām nezinu. Un šī glezna ir tā, kas man saistās ar ceļojumu uz Indiju un ar manu meitu. Jā, ar mūsu meitu. Un šo darbu sauc Austra. Un viņai, kā redzēt, ir Austras koks virs galvas, un viņa lūdzās. Varbūt arī par mums visiem, kas ir nomaldījušies un meklē atbildes un izeju no grūtībām. Šeit ir pārējie cikla darbi, viņus gan grūtāk var redzēt, jo viņi ir novietoti pret gaismu, un citā laikā viņus varēs redzēt labāk. Pietuvojoties viņiem, viņi arī šādi ir skatāmi gan labi. Piedamā vēl nāk papildus efekts, kā jūs redzat, saule mazliet gaismojās cauri audeklam. Un pa cik man ir visām gleznām šīm sarkans paglaznojums, viņš dzirkstīja, viņš izceļās. Tas patīk. Es bažījos par to, kas būs, kad šī vakara saule iespīdēs gleznās, bet nu, es redzu, ka ir labi. Un šis ir vainags. Tas dod vienlaikus godu un vainu, un nevar iegūt vienu un nedabūt otru. Tiemžēl mēs dabūnam. Tas, ko mēs dabūnam par godu. Šī glezna ir mīlnieki, kuri zina noslēpumu tikai uz vienu mirkli.
protams. Jā, tieši skūpstā. Tādā ārā aizvērtā nozīme. Un šī kārts. Un tas mums ir jāmācās visiem, tas patiešām nav viegli, un kā es redzēju, okeāna viņus, viņam pašam arī ir grūti, jo klintis un viļņi viņam neļauj uzkāpt krastā. Un šo kārti vai glazni sauc tilts. Un kā mēs redzam, tas ir saistīts ar zaudējumu. Un nākamā glazna ir pūķis. Varbūt tajā gadā es par to nedomāju, es domāju par kaut ko citu. Bet tas ir aktuāli arī tagad šīm bezgalīgajām dusmām, kas nekad nepāriet. Un šī glazna plauksta. Es jums parādīšu no sākuma to, kas tur ir rakstīts. Un tad mēs pieiesim tuvāk, lai redzētu plaukstu, kurā ir liktenes līnijas un putni, kurš gluži kā visbizmārīti ir sataisījies aplests pārnes, viņš jau to esi pacēls, viņš tālī lidos. Viņš ir brīvs, viņš varbūt mazliet sabijies, bet ja viņam ir jāpiepilda liktenes. Bet mēs viņu laižam, lai viņš to dara un paļaujamies, ka viss būs labi. Un šī ir pēdējā no cikla glaznām, kas saucās klusums. Tas ir jauneklis, kurš tur rokā pērli. Un šī kārts ir apvēršanās ar viņu būtību. Tas atnāk, nekas vairs nav tāds, kā bija. Un šī brīdī es jūs jau aicinu uz nākošajām bildēm, kas ir Tenerifes skices. Bet nu, es jūs aicinu uz atklāšanu, kurā jūs varēsiet skices redzēt labāk. Jo atklāšana nebūs vakarā, atklāšana būs jau trijos, un jums nespīdēs acīs saule. Šeit ir lielisks stūrītis, kurā jūs varat redzēt trīs glaznas. Divas ir no Tenerifes, šī brīnišķīga vieta, kurā man bija tā laime pavadīt vairākus mēnešus. Tā ir Serenitas. No māja ar skaistu dārzu. Jā, un zirdziņš patiešām priekšā ganījās, un šajos kalnos es kāpu. Un tie priekšā ir brīnišķīgi kaktus opuncijas. Un šis ir senāka glazna no 12. Gada, kad es biju bijusi Venēcijā, un man ļoti gribējās tur gleznot, un es vienkārši uzgleznoju glezni, kuras esmu Venēcijā. Un, protams, ka Venēcijas vēdeklis man nebija, un es viņu gribēju, vēlāk es viņu nopirku. Tādu līdzīgu Tenerifē. Vai ne? Mēs nekad nezinām, kas mums kur sagaida. Jā, un šeit jūs varat ierakstīt. Gāda atsauksmi, un tāpat čirkst putniņi,
tepat ir brīnišķīgais dārzs. Tepat ir arī balkons ar karogiem, arī ar Ukrainas karogu. Jā, jā, jā. Es ceru, ka noslēguma pasākumā, kas ir 18. septembrī. Aha, nu jā. Ananāsiņš. Tas ir īsts Tenerifes ananāsiņš. Bija fantastisks garšīgs. Ka būs labs laiks. Šis ir gekoniņš, kur man tur ļoti patika. Un tā kaķi viņus cēra un ēda nostakā čipsus. Jā, un šī ir mākslinieka studija. Jā, bet to viss ir jāskatās. Jāskatās citā reizē. Jo un tagad patiešām ir grūti kaut ko redzēt, bet es ātri došos cauri, kā jūs redzat, bilži ir ļoti daudz. Es gribēju saskaitīt, vēl nesaskaitīt, un karināju, varētu teikt, divas dienas, un nezinu, cik dienas es rāmēju. Jā, un šeit arī vēl ir darbi, cikli noslēgumi darbi. Un šeit ir arī krāsēnie darbi, kas tapa agrāk. Par bihromo sēriju. Un šis ir, jā, vecīts pilsētā. Bet tiešām viņš tur bija, jā. Un es vienmēr izbaudu mirkļa burvību, jā. Un šo kaķi, kurš bija tuksnesī un bija tik tievs un tik ilgi ar manīm kopā, kad es viņu nolēmu uzzīmēt, un beigās man likās, ka man viņš ir jāadoptē, tāpēc, ka viņš iztījās šausmīgi tievs un badēns, jā. Bet viņš aizgāja savā gaitā, un arī šie mirkļi no Aronas ikdiena, jā, soliņš, un folk festivāla viesi no Maurīcijas salām brīnišķīgos tērpos, un sarimtis dārzs puķis. Protams, darbu ir vēl vairāk, bet nu es izvēlējos tos, kurus man likās, ka kuriem te ir noteikti jābūt, jā. Un šī ir arī itāļu mākslinieka Karlo studija. Tajā brīnišķīgajā dārzā, Senaritā, Tenerifē, Aronā. Paldies, mīļie! Nu, nākiet skatīties, nākiet ciemos. Es jūs gaidīšu. Atcerieties, kad iepriekš ir jāpiesakās man. Varēsiet arī apskatīties dārzu un šo skaisto Orangery. Redziet, cik plaši. Tas patiešām ir kaut kas. Es domāju, ka jums patiks. Man ir tāds prieks par šo visu. Jā. Tā. Es esmu atnākuši. Atkal līdz ekspozīcijas sākumam. Šī ir mūsu afiša. Paldies! Uz tikšanos!